Jaunums Premium Optikas Pixar ražotāja Mile 2 sērija. Šajā videoklipā tu redzēsi, kas mums līdzi ir komplektācijā, cik ērts ir korpus konkrētajai ierīcei un salīdzināsim arī specifikācijas ar modeļiem. Un pats galvenais dosimies dabā, lai paskatītos, cik mēs tālu varam pamanīt medījamo zvērus un varbūt arī pamanīt trofeju. Nevar izvēlēties jau termokameru. Seko Premium Optikas, mēs tev noteikti palīdzēsim izvēlēties. Nu ko, varam vaļā, skatāmies, kas tad mums šajā gaumīgajā kastītē ir iekšā. Te mums visdrīzāk ir iekšā grāmatiņa, kā vēstulīte gaumīgi aiztaisīta ciet, mikrošķiedras drāniņu, pateicības rakstiņu par to, ka jūs iegādājušies esat Pixaru, garantijas talons un 3 gadu garantija par to, kas ir bīstams un nav bīstams, un, protams, pats manuālis ar visu nepieciešamo iekšā. Te mums ir šāds čekoliņš, piestiprināms kaut kur. Šāds te diezgan stingrs pašnīmējošais materiāls. Droši vien šis varētu būt ērti, ja mēs liekam pie ieroča siksnas vai pie mugursomas, tad šeit droši vien attiecīgi pie siksnas. Un tad šādi izskatās tāpat ierīce. Vēl viena kastīte. Varam vaļā skatāmies. Tad mums šeit ir vadiņš lādēšanai. Ir okulāra gumija. Liekas te virsū. Nē, šitā laikam ņemās nost un tā liekas ir. To mēs tiksim skaidrībā nedaudz vēlāk. Rokas siksniņa maziņa. Komforta siksniņa izskatās no neoprēna. Uz vienu stiprinājumu. Garums nav maināms, bet ir komfortā tāda neoprēna ar visu Pixars logo. Esam tikuši skaidrībā, kas mums nāk līdz komplektācijā. Tad ņemam pārējos modeļus un skatāmies, kas mums ir kopīgs un kas mums ir atšķirīgs. Pixaram Mile 2 sērija. Mums šeit ir 5 dažādi monokulāri. Sāksim ar to, kas tad ir kopīgs. Pirmkārtām visām kamerām nāk līdzi tāda okulāra gumija. Esošais uz dioptrijas gredzena, atrodušais distanceris, jeb šito tu izgriezīs ārā, ja? Jā, tad esošo dioptrijas gredzena pārvalku ņemam nost un liekam to otru, kas mums ir līdzi komplektā. Uzliekam attiecībā pret piniem un varam viņu lietot. Jautājums, protams, vai no šīs distancer gumijas jums vispār kaut kāda jēga ir. Distancer gumija kalpo 2 lietām, galvenokārt ziemā, lai ir distance, lai nenorasa mums okulārs. Otra lieta ļoti svarīgs ir kausiņš, ja vienkārši, lai mums neizgaismo šī sejas daļu. Visiem tātad šeit ir iespēja pielikt klāt rokas siksniņu vai kakla siksniņu, kas ir līdzi komplektā. Korpusiņš mazs, viegls, diezgan dizainisks, objektīva asums. Un ar šādu vāciņu aiztaisīt ciet. Vāciņš nav diezko kluss, tas ir mehānisks, nevis magnētisks. Ekrāns visiem vienāds 800x600 un atšķirās tikai mums objektīvi un atšķirās mums sensoru izmērs. Sensoram vienāds ir pikseli izmērs pilnīgi visiem 12 mikroni. Ja mēs sākam tagad skatīties šo te visu sēriju, šeit mums ir 7 mm objektīvs, ļoti maziņš, tā kā telefona objektīvs un 256 sensors. Tāpat mums ir ar 10 mm objektīvu. Un arī 256 sensoru lielākais no 256, tātad mums ir ar 15 mm objektīvu. 384 sensoru mums jau ir 19 mm objektīvs. Un attiecīgi šajā sērijā ir 640 sensors un te mums jau ir 25 mm lēca. Ja mēs runājam par cenām, tad cenas ir kaut kur sākot no 400, beidzot aptuveni ap 1400 par distancēm, tātad 300 metriem vismazākajai, beidzot ar 1,300 tiem, kam ir 25 mm objektīvs. Jau vēl viena tāda lietiņa, kas viņam interesanti ieslēgšanas pogi ir sānos, ja? Gaismiņu, kas man reizēm nevisai patīk šis gaismiņas, jo tāpēc, kad, ieslēdzot turnītī, mums viņš izgaismo vienkārši ar sānu. Ļoti daudz šos diodus tušē nost, ja? Pogas mums ir augšpusē 3, te mēs varam pietuvināt, šeit mēs varam video, un šeit mēs varam ieiet iekšā izvēlē. Ļoti līdzīgi kā tas citiem ražotājiem, tikai ieslēgšanas poga mums izvietota sānos. Apakšā tātad mums šeit ir C-type, ja, kur mēs salādējam. Iekšā ir 3200 mAh akumulators. Ražotājs sola, ka maziem modelīšiem 8,5 stundām ir darbības laiks. Vidējie modeļi ir 8 un 6,5 stundas ir 640 sensoru. Jā, un 4 soli, lai mēs varam uzlikt virsū statīvu. Ko, ejam dabā un skatāmies, cik tālu un veiksmīgi mēs ar šiem maziem Mile 2 no ražotāja Pixars monokulārīšiem redzam. Esam atpakaļ no zīmīgās ziemas. Jā. Jautājums tev.
iztestēji, izmēģināji, pogas, visu pārējo. Kāds tavs viedoklis ir? Forši, ka šeit ir augšā izdalīts podziņas un viegli uztverams, saprotams. Jā, nav baigi reliefi izbīdītas un ātri viņas saprast. Podziņa, kas man nepatika. Jā. Ir tā ieslēgšanās poga, kas ir sēnos. Jo tur sanāk tā, ka uzstādījumos tu vari izslēgt, lai tev nerādās indikācija, kas būtu kā loģiski saprotam medniekam. Viņš to noteikti grib izdarīt, jo sāniem, ja spīd, tad vienkārši izgaismo. Ja nespīd tā indikācija, tad vienkārši tu nejūti to ieslēgšanās pogu. Taisnība. Es saprotu, arī, kad filmēju un mēģināju viņus tur slēgt iekšā ārā, tu tur spaidi visu kaut kā, kamēr atrodi. Jā. Tad mēs pieņemam lēmumu, ka mēs vienkārši viņus neslēdzam ārā. Iebūvēta baterija ir. Viņi īstenībā ļoti labi turēja 3 stundas un tā kā nenosēdās, tā ir laba lieta, bet nākotnē iespējams, ja tas elements sāk nonīkt, tie ir kādi gadi, 2, 3 droši vien, tad jautājums, kā tu elementu apmainīt. Vēl viens pat okulāru gumiju, es tā kā baigās priekšrocības nejūtu tam, varbūt nezinu, ja krīt un tad amortizācija, bet tā, teiksim, kā kausiņš, viņš tik ļoti nepalīdzēja, liekas, ka šitien te pie deguna tā kā gribās nogriezt viņu nost. Grūti ir klusām viņa aiztaisīt arī tāds. Jā, un pārsvarā jau būs tā, ka šitā te. Jā. No tā. Un tu tur nevari tur baigo, jā, tad, Kas man filmēšanās tieši uz aizliedz, jo fokusētāji patikās, ka tev nav jāatškarējās ar fokusu. Tā ir tāda forša lieta. Jā, sanāk maziem ar 256 sensoru, tu ieslēdz, izslēdz, un tad nevajag darboties ar objektīvu asumu, jā. Tad spēlējam spēli. Uzmini termobildi. Nav mums vēl projām uzlikta tabuliņa. Tad mums ir uz nākotni jāuztaisa. Jo viesturam jau uz pēdējām reizēm jau sāk grūtāk iet uzminēt. Jā. Ieraksti komentāros pēc tam, cik daudz tu esi uzminējis. Un arī tad var salīdzināt ar viesturu vai speču, ka vari vinnēt vai nevari vinnēt. Panākumiem, jā. Kas tur bija? Vai esi gudrāks par 15? Bet esi godīgs, jā. 50 metri. 50 metri sākotnējs palielinājums. Jā, tad tur pilnīgi ir skaidrs, kas ir kas. 7 augšā kreisais, apakšējais kreisais ir 10. Tālāk tad mums ir 15. Augšējais pa labi, 25. ir apakšējais pa labi un centrālais ir 25. 19. un šis ir 20. Gan reiz uzminēju. Tā kā joko. Kas tad ir? Ir uzminēts. Ejam uz nākamo. 200 metri, 3 reizes palielinājums. Nav ko. 200 metri, 3 reizes palielinājums. Tātad augšējais... Tev tagad ir no ģeometriskām figūrām jāsaprot, kurš ir kurš. Jā. Vidējais kreisajā pusē tas ir 7. Apakšējais tas mums ir 15. 10. augšā pa labi. 19. mums bija 640. Jā, tas ir apakšā pa labi un kreisā augšējā ir 25. 640. Pareizi. Jā, viens tagad jau tā tabula vajadzīga, lai pierakstītu, kad ir atspēkots viss. Tagad ir 50 metri un arī 2 reizes. Vienais palielinājums. Tad 7. apakšā kreisais, 10. kreisais augšējais, tālāk tad 19. ir vidējais un apakšējais labais 25. Es uzlaboju rezultātu. Es tikai mājas darbu pildīšu. Tur ir iezūmots materiāls un tu skaties uz pikseļiem. Tas svarīgākais jautājums, vai tu redzi atšķirību. Un tas ir tas. Un tad ierakst komentāros, cik tev uzminēju. Jā, ejam tālāk, skatāmies 50 metri augstums. Un kā tad rāda katra no šīm kamerām? Kaut kādu komentāru? Jā, neko no 256. Mazajām lēcām ir sensoru izmērs, un protams, ka tas liekas par sevi manīt, un 50 metri, visas kameras var lietot, un vaina jau nekāda nav. Un tur izkristalizējās viss. Es teikšu, ka pat ar to 7. uz maziem plēsējiem jau tā bilde paliek diezgan nesaprotama. Ir īpaši, ja tu palielini, ja te bija, kad uz sākotnējo palielinājumu tu vēl vari redzēt, bet ja tu to 7. palielini, tad uzreiz jau tā kvalitāte sāk. Viss izskatās tā kā apgāzusies muciņa, kandiņa. Bet baigi labi rāda, man liekas, arī ragus redz tas 25. 600. Jā, liels sensors, jā. Tur vairāk informācijas ir. Tā kā tur viss ir skaidrs. Viena lieta šīm kamerām tad ir, man liekas, 30-35 milikelvini jūtība. Ja? Vieta, kur paskatīties visu informāciju ātri. Premium Optikas mājaslapā pāris klikšķi, un tev jau viss ir skaidrs, cik tad ir. Jā, 25 milikelvini jūtība
tiek rakstīts, ka 640 258, 35 mK. Nu, tas, teiksim, mūsdienās jau jāsaka, ka tas nav liels rādītājs. Jā. Nu, rekam, tad ir tas pats 50 metri 100 siltums. Nu jā, tas septītnieks tāds trikī tiešām ir. Jā, un ne tāds, Tas ir septītnieks uz 50 metriem gaidīt kuili. Tā viņš der, jā. Nu, mazie plēsēji tur skaidrs, kad zumojot, tad tā bildi pazūd. Bet, nu, atkal pa kādu naudu. Nu, jā. Tu pat tādu nav tēmekli nevar nopirkt. Vienas normāli tēmekli, jā. Nē, nu atkal, redz, te atkal situācija. Ja tu sēdi, pieņemsim, turnītī, tu medī 100 metros, tev ir labs tēmeklis, pa 300 eiro uz Kronšteina cenā tu vari dabūt termokameru. Nu, tas ir brīns vērts, jā. Tas ir viena lieta, un otra lieta arī ir tas, kas īstenībā tiem maziem, kas man patīk, un kas nav peļami, ir fiksēts fokus. Jā. Un sevišķi, kad jāiet jāmeklē, tad tas ļoti labi strādā. Vai arī, ja tu mašīnu brauc. Nu, jā. Tev vienkārši arī nav tev nekas tur. Grozāms, jā. Tā kā, šādi. Un tad jautājums uz 50 metriem visi spēcīgi, vai tad tev liekas, ka tas mazāk ir? Septītnieks jau sāk atkrist. Es uzskatu, ka maziem plēsējiem septītnieks nedod skaidru informāciju. Nu, ja iet runa par pērnā gada ruksi un koili, viss ir skaidrs, bet, teiksim, kur jāsaprot, labs ienots suns vai apsis, nu, man liekas, ka te jau var kļūdīties. Tas mazais vairāk ir nolasījumi. Tad priekšpusē tagad, kad tas mazais vairāk, tad ir līdz 50 metriem, jā. Līdz 50 metriem, uz 50 metriem, es domāju, es vēl tā padomātu pa maziem plēsējiem, vai mēs viņus varam ieraudzīt. Vai vispār tādā medībā viņš ir piemērots. Jā, bet atkal pamanīt. Nu, pamanīt jau var, bet ja tu 50 metros nevar pieņemt lēmumu un nesaprot, kas tas tāds ir, tad tas ir tumsā sevišķi. Jā, jautājums kāds tēmeklis, bet tumsā tas ir, nu. Šito varbūt tā kā tādu, kas latviešu būtu backup kameriņa, ja, tā kā kaut kur tev kabatā viņi ir, ja, nu kas tev vismaz viņi ir. Kad, jā. Tā kā kabats lukturīts, kas rāda 2 metrus, ja, ja gadījumā jāsāc māju, tad es to varu ieraudzīt, ja. Nu, ejam 100 metriem. 100 metri, tas ir sākotnējs palielinājums. Nu jā, iet runa pa kuļiem briežiem, nu, tad tur, nu... Bet ja mēs ņemam šeit divreiz palielinājumu, septiņniecē, briedis vai govs? Nu, nevar pateikt. Nu, zin kā, viņi stāv mums blakām, un redz, tie brieži arī tur mums tāds jau bulles gados ir ņemts kā siluets, lai viņiem varētu to formu redzēt. Bet, ja tev iznāk, no 2-gadnieks bullis ar paceltu galvu stāju, un arī gadās, kad pagājušā gada teļi, 1-gadnieki, 2-gadnieki ir lielā augumā. Tas ir bieži vien, kad beidzoties sezonai jāapmedī vēl varbūt tādi selektīvi jaunie briežu buļļi, tad viņam izmērs tur ir tā kā govī varbūt lielāks. Tur ļoti daudz neskaidrības ir, jā. Tas arī to, ko tu mini tagad par 10. arī, pasties, pirms 10. lēcē arī, tur, ja viņi būtu vienādos izmēros un nebūtu varbūt arī tas kakls tik liels, tad... Tur kļūda garantēti, jā. Tur var ļoti nokļūdīties. Labā ziņa pamanīt var. Piemēram, sūkas atpazītu vēl kuilis, mammas, ivēns vai kaut kas, to tu nesapratīsi, bet atkal no otras puses, tas, kad ir kuilis, to var redzēt. Tas 7. un 10. Nezinu. Nevar, jā? Nevar. Es tiku, ka nevar. Okay. Tur kļūt garantēti. Tu man uztaisīsi pa kuili reāli dabā, jā? Jā. Teiksim, labi, tu zini, pēc uzvedības kuilīs viens pats skrien, ja tagad ir janvāris, janvārī ies jau gandrīz beidzās, un tā, tad kuilis var pie bara būt, tur visādīgi gadās, jā, un tā kā tur ir tā. Viena lieta, kas pikstrēja, kad mēs viņus testējām, bija ļoti labi laikapstākļi, ļoti skaidri. Jā. Pilnīgi tīra atmosfēra, un tas fiksrēja nostrādāja pa labu. Es domāju, ja būtu kā ar citiem monokulāriem, kad bija tāda migla un pat arī sniegs, tad es domāju, ka mums te būtu ļoti sliktāka bilde vēl. Bet interesanti, ka 15 arī diezgan labi sev parāda ar visu to, ka viņai nav fokus jāgroza. Un tad diezgan ērti, ka tev nav dot roku vispār vajadzīga. Bet, jā, te jau pasties 7. tur saprast, kas tāds ir. Tur ir, jā. Tur ir grūti, jā. Tā, ejam siltums 100 metri. Jā, tad 7, 10 jau ļoti atkrīt, un es pat teiktu, ka tā 15 jau arī tāpatām. Es neteikšu, ka man baig tā bilde šķiet, jā, tur, ja tas statiski stāv,
tad tu daudz ko nepamani. Viņš jau stājās, bet viņš tur tādu čupiņu vienkārši izskatās ar siltumu. Grūti saprast. Jā, un arī viņš tāds sasmērētā bildi, jo viņiem tā kā ir tas fiks fokus, un tāpēc arī viņam nav tas dziļums baigais tajā visā. Un tāds aizmugurē tā kā ar tādiem pasteļiem sakrāsots ir. Bet jebkurā gadījumā ir labāk nekā 7. un 10. Jā, pilnīgi noteikti. Nē, jebkura termokamera ir labākā, ja vispār nav termokamera. Jautājums tev, tad, ja ņemam 100 metri? Jā, no 100 metries jau te atliek šitās te visas maliņās, šitā ir tādas robežas, vēl pusītē var atstāt, jā. Okay. Tā pusītē stāv vēl, jā. Ejam tālāk uz 200 metriem. Augstie zvēri. Salušie zvēri. Arī beigi interesanti, kad iezīmē kontūru. 640-niekiem, jā, tad tur kaut kā viņiem vairāk dati, ar ko strādāt, un tad viņi var izcelt tās temperatūras atšķirības. Kas man likās interesanti, kad reku briedim. Tas arī, man personīgi tas liekas nepareizi. Es nezinu, varbūt tavs komentārs par to. Bet tam briedim apakšā nav nekas. Mums briedim ir apakšā taisns vēders. No folija. Ja tu skaties šeit, viņš uzzīmē kaut ko. Un tad jautājums ir, vai tas ir ok? Tā kā, ja tu medī, ka tev iedod ekstra pikseli klāt kaut kur, Tas nav ok, pilnīgi noteikti, jā. Tur nepareizi informācija. Kaut kas tur piedomāts klāt ir, jā. Jā, tas nozīmē, ka arī kā tie algoritmi strādā, ka tas arī tev nav tik ļoti dzīve tā bilde neatnāk, ka vairāk viņš tev viņu apstrādā un tā tikai iedod. Tā interesanti. Labi, termokamerai tev nav tik svarīgi, bet ja tas būtu tēmēklis, tad, man liekas, Jā, tur visādi var gadīties. Jā, un visbeidzot arī tā brieža forma tāda pēc aitas vairāk izskatās, jā. Apaļam nopaļot muguriņi tā kā ruksītim tādam. Un te pazies 7. un 10. un te jau ir ģeometriskas formas aiziet. Tur arī tu pilnīgi nesaproti. Tur, zin kā, sienruļļi ir vienmēr siltāki un kas ir plēvē ietīti zaļās masas ruļļi, tad tie ir augstāki un tad varētu norakstīt uz to, jā. Tā kā... Jā, bet labi, labā lieta ir tas, ka redz siltumu vismaz. Tas, ka tu redz, ka tur ir kaut kas. Un, piemēram, ja mēs te ņemam mazos plēsējus, sanāk, 15, 19, 25. Jā, 15 arī tur absolūti atkarīt, un tad tikai ar 640 sensoriem, un es pat teiktu, kad arī 19 mums 640 bija, jā? Jā, tad arī tur jau ir tā, ka, es neteiktu, ka man viss ir skaidrs. Un pie kam es saku, vēl ir tas, ka tas video tapa ļoti labos laikapstākļos. Fantastiskos vienkārši. Tur bija tik savs viss un vēja nebija. Un tā viņš uzzīmē, tad es teiktu, ka ja būtu tāda tuvāk pie nulles, uz daži grādi vai mīnus daži grādi, tad varētu būt, kad mēs atmestu vispār šīs 3 maziņākās, kā vispār, opciju vispār. Jā. Labi, bet ja te ņem, piemēram, tā 19. Tas, kad asta lapsai to vēl reizi, bet arī tur tā. Un es saku, dabā var gadīties, ka tā lapsa tā nebūs. Viņai būs iegrimus vairāk sniegā iekšā, un tur būs grūti, jā. Tad siltums 200 metros. Un te arī tas pierādās, jā, ka tev principā vispār nav siluets vairs skaidrs. Tu sunim asti pat neredzi. Tu domā par 19. ja? Vai par 15. 15. Jā, tur ir viss, jā. Un, ja tā godīgi, jau tā 19. ir uz robežas, jā. Kad tu tiešām tur nesaproti, jā. Tas var būt jebkas, tur, nezinu, buks, nezinu, tur 250 metros vai suns, vai kuilis, vai vienalga, kas tur. Tad jautājums tev par 200 metriem. Kā tev situācija tagad par 200 metriem? Kas atpaliek? Jā, 200 metros es jau teikšu, es godīgi saku, es palieku 640 jau, jā. Okay. Šitos palieku bišķi maliņā. Bet tev jautājums par tev 15, tad 15 ir uz robežas, 19 iet uz robežas vai arī tāds? Jā, tur skatoties, ko skatās, mēs sunim neredzējām asti. Tas par kaut ko liecina, tā, un arī ļoti skaidros laikapstākļos, ja tā kā tur arī, jautājums, uz ko iet un ko grib redzēt, ja tur ir jākaro kartupeļu laukā ar rukšiem, tā ir cits stāsts, ja gribās veiksmīgi medīt mazos plēsējus un ar tādiem 223, 22, 250, var arī tālu viņus medīt, ja tur 200 plus metri, tad te būtu tā, kad ir sevišķi rudenī pa tādu attālu, nezinu, tur rapsīti izauguši vai āboliņu, tur iet tas mazais plēsējs, tad var gadīties, kad viņas atmetās vienkārši, viņam neredz. Un arī tāpatām var gadīties, jā, kad arī šitā, kas ir 19 jau neiedod mums informāciju. Tad tas pats labākais, tas 300 metri augstums. Te jau bija tās smieklīgās formas, kādas paliek. Un te būs svarīga lieta, ko vajag pieminēt arī, līdz parādīšu.
Skaties, kas notiek ar septītnieci. Mazie zvēri vispār vairs neredz. Neredz, ka viņi tur būtu pat. Un tas arī tāds instants nozīmē, kad realitātē, ja mēs ņemam brieži izmēra to siluetu, tad kaut kā 400 metri viņiem ir gala vispār, kur viņš redz siltumu. Jā. Un manā pieredzē nekad nav bijis tāds, kad tas siltums pilnībā pazūd. Varētu būt tā, ka ir kaut kāda slikta kvalitāte vai kaut kas, vai tur pikseļi vai formas vai kaut kas, bet tā, ka tu vispār neredz, jā, no 7 mm tas ir mazāk kā centimetrs. Iedomāsimies, tur nezinu, 7 arī 64 kalibrs, 7 lodīti diametrā, tas ir ļoti, ļoti niecīgi, jā. Bet kas ir forši, pieņemsim ar 25-nieku, var saprast arī cilvēks, var redzēt. Jā. Cilvēki var redzēt, jā, tos mazos plēsējus ir tā ļoti, ļoti jocīgi, bet, buku, pieņemsim, no vilka tu var atšķirt, tur nav problēmas. Labi, te jautājums par 19-nieci. Pirms 19-niecei tur jau vairs, kura cūka tu vairs nepateiksi. Ar to 25-nieci, man liekas, ka tu vēl vari tur tev bija tās formas, pēc formām var mēģināt izvērtēt vai kustības vai kaut kā, bet arī jau grūti. Jau interesanti, kā mēs paskatīsimies to silto testu. Kā mēs redzam to Norvēģijas jaņasuni un kāds viņš izskatās, tad arī vairāk sapratīs. Ja vienkārši jautājums, ko te, kā saka, tas algoritms notušai kaut ko paspilgtina, tad tas ir tāds moments, Tur bukam pasties, viņš tā kā lapseni izskatās. Bet mazie plēsēji tam 25. arī jau ir tāds, varbūt, ja kustētos un tā tālāk, varbūt varētu redzēt, bet tāds šaubīgs. Tā, kad medīt un netīšām nometīt āpsi, tas nebūtu galīgi forši vai ienācuni. Tas nebūtu. Jā. Norakstīt medī vēl, jā. Siltums arī 300 metros ir. Pilnīgi jānopūšās tiem mazajiem, bet jāsaprot, viņi tam nav paredzēti. Jā, tas ar 25 kaut cik vēl izvelk, bet ar visiem pārējiem arī tur nav skaidrs. Jā. Ja es nekustētos, es varētu būt arī telefons stāps. Bet 25 es teiktu, ka tāds uz robežas tie 300 metri, tu vēl var saprast, ka tas ir suns. Tā, bet tas 19, man liekas, jau arī atkrīt. Jā. Kas man nepatīk tiem mazajiem ir tas, ka it kā varētu teikt, ka to mazo var paņemt, lai tu pamanītu siltumu. Bet 300 metros to siltumu tu pamani tik vāji, ka tu vari palaist arī garām, ka tur kaut kas ir vispār. Ne? Jā. Tad jautājums tev par 300 metriem. Abas divas vēl spēcīgi paliek 300. Paliek tikai 25-nieci. 25-nieci, jā. Tikai 25-nieci. Bet arī tāda stipra 25-nieci vai tā uz robežas? Jau uz robežas. Uz robežas, jo tur arī tāpat mēs tā skatāmies un tur, pa to suni, tur izskatās vispār pēc terjera stājas, un tur ir tāds moments bišķiņ. Bet, pamanīt var, ja 300 metriem nāk ārā kaut kāds svers, un ja tas ir kaut kas lielāks, vismaz 3-gadnieks ruksis, tad kaut kāda bilde tur veidojās. Tad jautājums tev, tur esam izgājuši cauri ierīcēm, kas ir klakā, kas vispār notiek, kāds izskatās, kādas ir specifikācijas, kas vienāds kopīgs, gan dabā, gan arī salīdzinājām, tad tavs viedoklis ir gala secinājums. Teiksim, šitien te vislielākais tas piemērs ir par ieguldītajiem līdzekļiem, Un jautājums tur, ko būtu pareizāk izvēlēties, es teikšu tā, ka, piemēram, ja no vecāva ir mantota bise, tur vēl palicis lukturs un laukos tos kartupeļus ēt nost rukši, Un tad jāslien trepe un lauku galā jāsēž jāskatās, tad droši vien, kad ar šādu te septītnieku var strādāt, Bet, ja gribās medīt ar vītņastolu ieroci, es domāju, ka pilnīgi tas noteikti atkrīt, Un tā, tad, viss ir atkarīgs no ieguldītiem līdzekļiem. Ja medības neaizņem tik daudz savu dzīves laiku, jēgu un negribās ieguldīties, un tad, tas ir kaut kāds risinājums vai ne. Labāk, protams, kaut kāda termokamera nekāda. Es būtu kategorisks, ja šādas lētas vispārībā būtu tēmekļos. Tas ir ārprāts. Tas ir vienkārši tas tā kā ar kaut kādu paštaisītu riteni uz ātrgaitu šosejas doties, un tā, bet šie ir gana cienīgi un viss jautājums ir par cenu, Pixray, es domāju, kā diezgan jaunam tirgus spēlētājiem, viena lieta, ko viņi var paņemt, tā ir cena, ko ik pa laikam tad ražotājs piedāvā, un tad, ja tu vari dabūt 640 sensoru,
25. lēcu, nedaudz virs 1000 eiro, tas ir labs risinājums. Jā, tas ir labs risinājums. Jā. Nu, es jau iepriekš izteicos par to ieslēgšanas pogu, ko es domāju, kāda viņa būtu. Nu, tas čehuliņš, ko es pamēģināju, var viņu pielietot. Es saprotu, ka viņš ir tāds, kur var vairāk pazaudēt termokameru nekā uzglabāt. Jā. Nu, tas tās var būt moments. Bet jā, risinājums par ļoti saprātīgām naudām ir ok. Un pats galvenais, mēs testējam, lai jūs redzētu un saprastu, kā tad viņas rāda. Ja, jo kā saka, Minhausens stāsti, ieteikumi un viss pārējais tā nestrādā kā reāli dabā. Testā, saliekot visas ierīces kopā un saprot, ko tu cik tālu redzi. Tā kā jā, protams, ja vēl ir jautājumi. Protams, ka mums ir daudz visādi knifi, ko mēs atklājam. Un paturiet vienmēr sev, lai jūs ar mums sazinātos un mēs pastāstītu kaut ko vairāk un dot savu viedokli. Tā kā droši sazvanies ar mani vai Raineru, un mēs tev viesīsim skaidrību. Jo galvenais, man liekas, atgādināt, ir tas, ka katram medniekam ir sava situācija, savi lauki, citādāk. Jā, budžets, cik viņš velta medībām, jā, ir, kam ir tā ir dzīves galvenā jēga, ir citas prioritātes, ir, un cik ilgam laikam tu iegādājies šo iekārtu. Tas ir tā kā apaviem, tu vari nopirkt apavus par 200-300 eiro, vai 2-3, varbūt 4 gadus tev tie ziemas zābaki noder. Tu vari nopirkt uz gadu. Cilvēcības veikalā vienas zābaciņas un pēc gada met ārā. Ja? Arī tāds variants. Ja? Varbūt viņi saplīsīs, kā aizsals un krakšķēs un nebūs ērti. Ja? Un tā te kaut kāds līdzīgs stāsts. Tā kā? Kas sazinies? Jā, un tad tiekamies nākamajos testos. Premium Optics.